Čau, čau visiem! Te Meitau, un mēs esam atgriežušies ETS 2 simulatorā. Esam turpatās, kur tika pabeigta iepriekšējā krava Varšavā. Es paņēmu nākamo kravu, un šoreiz mums ir jāizved viens traktorīts. Un mēs dosimies ceļā uz Katovici. Jānobrauc, mums ir 250 km. Galīgi nav pats garākais brauciens. Lietus veiksmīgi ir beidzies. Tā kā pagaidām izskatās, ka šis brauciens noteikti būs veiksmīgāks nekā iepriekšējais. Tā, ātri uzmetīsim aci, kas mums notiek ar mūsu maršrutu. Šeit mums viss ir smuki, atklāsim kaut kādus jaunus ceļus. Šeit tas mums viss ir izbraukts. Jā, tur līkumu caur Broclovu taisīt būtu galīgi neiedzīgi, jo šeit mums ir arī ātrā piegāde. Tā kā brauksim. Brauksim un vedīsim mūsu traktorīti. Jā, es sataisīju mūsu kravinieku. Kaut kāds 6000 nācās iztērēt remontos. Riepas tur bija drusciņ padilušas, kaut kāds 10% laikam bija nodilums. Bet nu, vienalga, dīvaini, ka pie 10% nodiluma tik ļoti slīdēja mūsu kravinieks kā iepriekšējā braucienā, bet nu, kā ir, tā ir. Bet nu, jā. Pieņemsim, ka mēs tur normāli apstājāmies, jā, pie Luxaflora. Drusītīgi pāršāl pāri. Vēl ir salīdzinoši ļoti agrs un mums ir tumšs. Nu, izskatās, ka piegāde pabeigsim jau, kad būs gaišāks. Tas priecē. Ura! Varam arī normāli un smūki apstāties pie Luxaflora. Nevis aizskriet kaut kur puskrustojumā iekšā. Vēl būtu baigi labi iztikt bez kaut kādiem bloķētiem ceļiem un negadījumiem uz ceļa. Kaut kā beidzamajā laikā baigi bieži sāk parādīties visi šie brīnumi. Protams, vai jau kādu ceļu remontu, kaut kādu tam līdzīgu mēslu uz ceļa, vai ne?
vienkārši arī tas, ka šie kravi ir salīdzinoši viegli, tad arī kravinieks tī normāli iet. Kaut kāds mēslas līkumā. Jā, vajadzētu sākt kaut ko skatīties ar piegādājumu. Ārpus Polijas, vajadzētu tikt ārā no šitās mežonīgi lielās Eiropas valsts. Tā, kas te tagad notiek? Evo, draudziņi, kāpēc mēs tik ļoti bremzējām? Mēģināsim apdzīt šo cisternu. Viņš jau pat atbrauks tikai uz 80. Mūsu plānos ir braukt ātrāk par viņu. Interes vilkties aiz viņu. Tā, ko policisti atklāja sadarīšanā, nabadziņi atklāja apturējuši. Pagaidām tāds diezgan vienmuļu trauciens. Pagājās aizdāms, mēs nemēnēsies, ka mēs tieši tikai vienmuļu arī aizbrauksim līdz galam.
mais a culpa da credibilidade, não é para assustar isso. A totalidade de browser não pôs um BDS. Então, pelo jogo. Žābās, vai mums apkārt ainava nenormāli izmainīsies. Ah, vai ficar com a chita. Galīgi neapzinīgšies autovadītājs ar vienu roku, kaut simtiņu tur čiliņā brauc pa šosei, tikai ar vienu roku stūrē. Vai tu tā vari? Vēl ir palicis braukt. Nā, te patās jau viss stūra. Ir viss. Nolītās arī būs. Eju, ej atpakaļ uz braukšanu. Drusciti. Varēja mēģināt šo brīnumu apdzīt, bet pēc vispriežā pabirka, ka mēs tā nedarījām. Luxfors ar sarkano. Jāgaida, tāpat tās būtu bijis. Nebūtu mēs paspējuši visticamākais, ka ievīst labajā joslā atpakaļ. Nu, šodien, rītdien. Nu ko, esam atveduši arī vienu traktorīti DHL.
ko DHL ar traktoru darīs, nezinu, bet, nu, tā jau ir tagad viņa problēma. Tā kā, veiksmīgi, veiksmīgi esam aizdījuši šo braucienu, tas ir labi, tas man patīk. Kā, paldies, ka noskatījies, var atstāt laiku, neiebildīšu, tikai vienīgi priecēšos, un tiekamies nākamreiz. Čau, čau!